Re, viss ēters ir te! Ja es jūtu, ka publika vai kas, ka es viņus neinteresēju, vai droši vien, ka es uz skatuves vairs neiet. Par Raimondu Pauli ir uzņemts daudz filmu, sarakstīts daudz grāmatu, un tā viņš šķiet, ka par maestro zinām visu. Latvijas televīzijas jaunākās dokumentālās filmas mūžīgais dzinējs Raimonds Pauls autori Henrieta un Andrejs Verhovstinski uzskata, ka īstenība ir pretēja. Par maestro ārpus viņa publiskās dzīves zinām gaužām maz. Maestro operators un fotogrāfs labāk redz ejam nekā nākam, jā. Tā kā... Tā arī bija lielākā grūtība. Tā arī bija droši vien lielākā grūtība, jā, jā. Visa aizvadītā gada garumā filmas veidotāji sekoja cienījamā mūziķa radošajai, skrejošajai un aizņemtajai dzīves gaitai un mēģināja rast atbildes uz jautājumiem par maestro spēju pārvarēt dažādus ar laiku, veselību un vientulību saistītus pārbaudījumus. Savukārt skatītājiem dota unikāla iespēja ielūkoties radošo mēģinājumu procesā. Man likās unikāls brīdis, kad viņš tikās ar savu mazmeitu tieši Elīnas Garaņšas mēģinājuma laikā. Man liekas, ka tas nav fiksēts un kur varēja just to, ko viņš parasti mazliet tā kā sargā no svešām acīm, to viņa lielo mīlestību uz saviem tuviniekiem. Laika spiediens palielinās uz mani personīgi. Man liekas, ka viņam tas arī ir diezgan aktuāli, jā, jā, jo viņš grib muzicēt, viņš grib uzstāties. Viņš tāpat uzstājās, bet publika dažkārt vispār nav klātesoša vai ļoti mazā skaitā klātesoša, un tas laiks mums visiem iet. Man vienkārši ir Dievs devs varbūt tāda iespēja vairāk kaut ko darīt, uzņemties, ja par kaut ko domāt un vienmēr kaut ko mēģināt arī parādīt un radīt priekš cilvēkiem kaut ko jaunu. Vai censties palikt tādam, kāds tu esi, jo tas ir svaigs un slimība ļoti bīstama, ļoti bīstama. Dokumentālās filmas mūžīgais dzinējs Raimonds Pauls pirmizrāde Latvijas televīzijas pirmajā kanālā būs skatāms šodien 9:00 vakarā. Līga Gaigala un Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.